Re! Viss ēters ir te! Sākumskolas un jaunāko klašu bērniem un viņu ģimenēm piedzīvojumiem bagāta fantāzijas pasauli pavērs Zanes Valkinšteinas grāmatiņu Bīstamais bērnu dārs ar mākslinieces Zanes Zlemešas ilustrācijām, kas tikko iznākusi bērnu grāmatu izdevniecībā Liels un Mas. Stāsts ir par brīdi, kad mazajam brālim ir drīzumā jāsāk iet bērnu dārzā. Un ir šīs daudzās ģimenēs pazīstamās bažas, vai man tur patiks, vai es tur gribēšu iet, un kas tur īsti notiek. Un tā ir zvaigžņu stunda vecākajai māsai, kura jau iet skolā. Un tad viņa dalās savos dārziņu laika piedzīvojumos. Zanai Valkinšteinai šis ir pirmais stāstu krājums bērniem. Pirms dažiem gadiem viņa kopā ar Baibu Grīnbergu uzrakstījusi Rīgas torņu iepazīšanas grāmatu Augstāk par zemi. Ikdienā nodarbojas ar kultūras žurnālistiku un strādā Rīgas cirka sabiedrisko attiecību jomā. Savu jaunāko darbu grāmatu Bīstamais dārziņš viņa veltījusi meitiņai. Kādu dienu tu atnauci? Ko tu man teici, kas jums dārziņā bija? Nu, es vienu dienu atnācu no dārziņa un pateicu mammai, ka mūs pirms un pēc pusdienām nosvēra, un tad mamma uzrakstīja stāstiņā, ka tur katru reizi, kad apēc pusdienas, tad pirms un pēc nosvēra. Un ģēta tajā dienā bija paņēmusi līdzi atziņu ļoti daudz lietām, un tad skolotājs teica, ka viņa apēda vairāk nekā bija katlā. Šīs ir tādas 10 stāstiņi. Katrā ir kāds labs nolūks, pozitīva iecere, kas beidzas nevienmēr kā ieplānots. Un šī doma bija tieši iedrošināt, tā kā priecāties par dārziņu, par šiem grupiņas biedriem, par audzinātājiem, uztvert viņus visus kā tādus labu piedzīvojumu biedrus. Tad mēs katru vakaru pārunājām šīs situācijas, kādas pazīstamajā vidē varētu būt notikušas, un tā, lai tiešām viss beigtos ar labu garastāvokli un prieku un smiekliem. Grāmatā, kad beidzot paiet Bruno pirmā diena bērnu dārzā, viņš paziņo, ka viss esot bijis labi, bet pavisam citādāk nekā māsai, un vēlas, lai tagad Jēta sāk viņam stāstīt par savu skolu, jo esot tik interesanti dzīvot stāstos. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.